jā. Labi. Attālināti. Tā, labdien. Sākam šodienas Malmieras novada pašvaldības domes sēdi. Kopumā mums ir darba kārtībā 54 pamatjautājumi un 12 papildu jautājumi. Tātad pirmais par papildus jautājumu iekļaušanu darba kārtībā. Vai lūdzu ir kādam jautājumu iebildumi priekšlikumi? Labi, tad lūdzu nobalsojam par papildus papildu jautājumu iekļaušanu. Labi, tā ir nobalsots, lēmums ir pieņemts. Viss kārtībā, bet lēmums ir pieņemts. Tad par darbu kārtību kopumā es bišķiņ ilgāk pagaidīšu, man nejauši pogu uzspiedās. Lūdzu operatīvi. Nu, Richard, lūdzu. Tā, paldies. Tātad darba kārtība ir apstiprināta. Pirmais ir par 23. Gada publiskā pārskata apstiprināšanu. Tātad ieteikumi tika saņemti no diviem deputātiem. Varbūt tevi jau īsi var izstāstīt, kas ir varbūt mainīts. Jā, tātad paldies deputātiem, kuri iesaistījās. Es ceru, ka izlasīja vismaz pa diagonāli visi, arī tie, kuri varbūt nedēva atgriezinisko saiti. Īpaši paldies Kasparam Kreviņam un Jānim Dainim. Ir precizēti dati, tai skaitā ir papildināts pārskats ar informāciju gan no centrālās statistikas pārvaldes, oficiālā statistikas portāla un pilsonības migrācijas lietu pārvaldes. Ir arī, protams, norādus to, ka šie dati atšķiras un tas ir mulsinoši. Kaut gan jebkādiem pašvaldības, piemēram, nodokļu aprēķiniem, ko tālāk izmanto Finanšu ministrija un Latvijas pašvaldības savienība, tiek izmantoti pilsonības un migrācija lietu pārvaldes dati, tālāk mazliet ir pabrauks, tad tur var redzēt arī, protams, to, ka iedzīvotāja skaita dinamika un nākošo tabulu, ja šo, un tātad migrācijas saldo ir negatīvs, dabiskais pieaugums ir negatīvs, tas nav Valmieras novada īpatnība, tā ir visa Latvija pēdējie 10 gadi vismaz noteikti. Migrācijas saldo pelēkā līkne 2022. Gadā bija pozitīva un, protams, ka visticamāk, ka to iespaido Ukrainas civiliedzīvotāji ieceļošana Latvijā, tā skaitā Valmieras novadā. Šogad ir mazliet vēl pozitīva, bet nu, protams, kopumā iedzīvotāju skaits samazinās. Un šie ir centrālās statistikas pārvaldes dati. Bet, nu, līdzīgi tendence ir arī pilsonības un migrācija lietu pārvaldes datiem. Kas ir nācis papildus, ir papildināts ar vienu no pielikumiem. Ceturtais, ja nemaldos, tur nebraukt, tas galveni tur. Ir finansējums biedrībām un nodibinājumiem. Šādu finansējumu pašvaldību piešķir diezgan lielam skaitam, tāpēc šis pielikums ir arī diezgan garš, bet nu, to var izpētīt un iepazīties pēc vajadzības katrs pats. Kaut kā tā, tas tāds īsais pārskrējiens ir, protams, ka iekļauti visi galvenie darbi, ko esam darījuši, ir arī norādīts tas, ko plānojam 2024. Gadā. Protams, ir arī atsaucis uz tiem darbiem, kas jau vairs nav plānoti, bet 2024. Gadā ir paveikti, kā piemēram ir nodota eksploatācijā gan ražošana sēka, gan zilā kalna skatu, tornis un veselības taka un tam līdzīgi. Tā. Vai ir kādi jautājumi par pārskatu? Labi, jā, protams, paldies deputātiem par to, ka jūs esat pieņēmuši lēmumus un mums ir ko darīt.
un ir ko šajā pārskatā ļoti, ļoti daudz un plaši aprakstīt. Problēma ir ar to, ko iekļaut un ko atmest, lai tiešām tas pārskats būtu nu, tāds koncentrēts un pietiekami īs. Labi, paldies. Tad lūdzu balsojam. Paldies, kad pārskats ir apstiprināts, tad visiem paldies, kas piedalījās un rakstīja šo garu dokumentu atskaiti par izdarīto. Tā, nākamais grozījums saistošos noteikumos par valsts nodevas atvieglojumu bāriņties sniegtiem pakalpojumam, tad ir viens papildinājums, 100% atvieglojums vēl vienai kategorijai, kuriem tiesas lēmumi ir atzīta. Ierobežota rīcības spēja. Tātad, vai par šo kādu jautājumu komentāru nav, tad lūdzu balsojam. Paldies, lēmums ir pieņemts. Tā, sešošie noteikumi šobrīd nosaukt par medībām Valmieras novada pilsētās. Tas ir skaistīts ar zvēru apdraudējumu. Kāpēc būtu šādas, šis ir kritiskos brīžos tikai, lai kas tātad jāapdraud sabiedrisko kārtību un drošībai rada postījumus. Nu, un šeit ir ienācis priekšlikums, tomēr nosaukumu mainīt, to ir ierosinājis Reinis par savvaļā dzīvojošu medījamo dzīvnieku medīšanu pilsētu teritorijās. Mainīt nosaukumu. Jo par medībām Valmieras novada pilsētās es piekrītu, ka nepārāk labi. Tas tā izklausās pa skarbo, man liekas. Mēs arī komitējā runājām, ka tas galam, man liekas, nevienu neuzrunājām. Viņš arī apļot labs ir pārkārtas situācijas medībām. Jā, bija jau pustām. Kāpēc iesniegtā redakcija nav tikuši līdz izskatīšanai? Arī tas Ričardo versija bija arī ļoti labi. Tā maigāk, jā. Stipri maigāk nekā. Nē, nu. Mēs varam tikai ekstrēmu sabērīt daļai, kas no tā. Es tiešām gribu. Vai lūdzu, Līga Zvirbuli, lūdzu, var nokomentēt? Jā, tu lietās, es arī pacelu roku. Es tā kā ņēmu vēru sākotnējos ieteikumus un tā, pēkšņi kamēr arī nav, bet tā, labi. Un nosaukumā ieliku gan šo tā atsaucu uz teritoriju, bet es tā kā tiešām vēlreiz vēršu uzmanību, ka šie nav kaut kādā ārkārtas saistošie noteikumi. Vienīgi valstī juridiskā tehnika patiesībā prasa un arī iesaka normatīvu aktu nosaukumus veidot pēc iespējas īsāk ar atslēgas vārdiem. Un pats būtiskākais tas tvērums, kurā pašvaldībai tiek dotas tiesības vispār šo jautājumu izlēmt, ir noteikts medību likumā. Līdz ar to tur nekādu lieku interpretāciju par to nav. Nē, Līga, mēs jau par to nestīdamies par noteikumiem. Mēs šobrīd par to, lai tas vienkārši nosaukums publiski izies, un tad varēs vienkārši par mums bišķi pasmieties, ka mēs viens otru medijam pa pilsētu. Ričards priekšlikums bija par nosaukt par izņēmumu kārtas medībām Valmieras novada pilsētās. Bet es tā kā, es mēģinu to pateikt, ka šis ir izņēmuma medību tiesības, kas tiek piemērotas saskaņā. Es vēlreiz, nē, Līga, mēs nestrīdamies par to, bet nevajag, nu, prieš kā mums atkal liek pieņemt, kur pēc tam mūs, pa mums, kā teikt, es do... Nu, pa izņēmumu kārtas medībām Valmieras novada pilsētās. Vai šāds nosaukums vajag tā kā Reinis bija rakstījis par savaļā dzīvojušo medījumo dzīvnieku? Nu? Tā, mums ar gundu bija ierosinājums tikai piemainīt vienu vārdu, lai
var medīt vēlamies novada pilsētu teritorijās pieklāt, un tas arī būtu īsi. Nē, tas par izņēmumu. No, varbūt par tām izņēmumu kārtas medīt. Jā, atstājām izņēmumu, tas vienkārši arī īsāk. Jā? Par izņēmumu medīt. Jā, Kaspar. Jā, tas jau laikam ir tomēr atkal vairāk jautājums juristiem, bet nu, lai tas kopumā cilvēkiem liktos saprotamāk, nu, man liktos, ka tas priekšlikums par izņēmumu kārti ir labs, bet vēl viena lieta pierreizes par to, mēs nu, it kā atsaucamies 4. Punktā par dažādiem medību rīkiem vai Līga jau minēja par to, ka medību likumā jau viss ir īstenībā ierakstīts un var jau būt, ka mums pietiek vienkārši, ka mēs ierakstām, kad atbilstoši medību likumam vēlreiz uzsverot to, nevis minot tur tos atsevišķos rīkus, pa ko mums arī komitejā bija diskusija. Pirmais par to nosaukumu, protams. Par izņēmumu kārtas medībā. Viss piekrītam, jā? Tātad ar labojumiem, un tad vai tie ieroči mums ir jāatstāja šeit vai nav? Vai mēs rakstām, ka izņēmuma kārtas medībās atļauts izmantot atbilstoši likumam? Atbilstoši likumam. Nu jā? Nu jā, nu atbilstoši likumam. Jā? Nu nenosakam. Nu varbūt, ka mums ir, varbūt tiešām kāds ar loku ir gatavs. Nedrīkst. Ak, nedrīkst. Vai? Es tagad tik uzzināju jau pēc 10 gadiem. Labi. Kurš grib runāt? Evī, lūdzu. Labdien, es tad ierosinu vispār te ņemt drīzāk ārā to punktu par ieročiem, jo tas jau pats par sevi saprotams. No nu tad neņemam ārā 4. Punktu vispār. Jo tas ir likumā ir reglamentācija. Jā. Labi, tātad nosaukums par izņēmumu kārtas medībām un 4. Punktu tiek svītroti. Piekrītam visi, jā? Tad lūdzu ar šiem labojumiem balsojam. Bet tad mēs neminām to par medību likumu vispār neko? Atsauc, taču ir uz likumu. Atstāj tikai jau. Atsauc ir uz likumu, jā. Trešajā punktā ir atsaucis uz medību jā. Loma reglamentējošiem normatīviem aktiem. Jā. Labi, mednieki ar lūdzu nobalsojiet visi. Būs. Paldies, lēmums ir pieņemts. Tā, grozījumi saistošos noteikumos sabiedrisko ūdens saimniecības pakalpojumu sniegšanas lietošanas kārtība. Tātad ir pēc varam, nu, ieteikumiem tiek svītrots viens punkts. Vai par šo lūdzu jautājumu komentāri? Par tehnisko noteikumu saņemšanas pieprasījumu. Par personu datiem, jā. Tā, lūdzu balsojam. Tā, paldies, lēmums pieņemts. Tā, Valmieras Gāvis krasta vidusskolas attīstības centra, attīstības plāns 2024-2027. Gadam. Nu, komitejās daudz runājām vai lūdzu jautājumu priekšlikumu. Tad balsojam. Jā. Tā, labi. No tev kā palika melns, tā mums uzkāros. Lēmums ir pieņemts, bet spriekš netiekam. Jā. Paldies. Tā, par zemes vienību ar katastra apzīmējumiem kaut kur pakastā daļas iegādi. Tātad... Šeit ir saistībā ar industriālo parku, ar divu ceļa gabalu vilkšanu uz turieni vajadzīgi divi zemes gabali. 325 kvadrātmetri un 363 kvadrātmetri.
Vai lūdzu par šo ir jautājumu komentāri? Ja nav, tad lūdzu balsojam. Atkal. Jā, viss. Tā, aizgāja. Tur būs visu kārtību. Kaspars būs, kad vīrus atved no Igaunijas. Tā. Labi, slēdzam balsojumu. Lēmums ir pieņemts. Tā. Par Kocēnu komunālās saimniecības pamatkapitāla samazināšanu, tas ir saistībā ar tiek izņemti tīkli, kas pēc tam tiks ieguldīti Valmieras ūdenim, par cik mainās teritorija apkalpošanas. Vai par šo lūdzu ir kādi jautājumi? Nav, tad lūdzu balsojam. Paldies, lēmums ir pieņemts. Kā Kaspar atslēdz, tā viss notiek strauji. Tā, par jaunu valsts un pašvaldības ienoto klientu apkalpošanas centri izveidu Valmieras novadā, tad tālāk pretendējam uz 8 jauniem klientu centriem. Vai par šo lūdzu ir kādi jautājumi komentāri? Nav, tad lūdzu balsojam. Paldies, lēmums ir pieņemts. Vēl paliek, jā, bet tos tad vēl vienu kārtu iesim. Tā, par Valmieras novada pašvaldības interešu izglītības iestāžu maksas pakalpojumu cenāžu apstiprināšanu, tad papildinam ar mūzikas skolu. Vai lūdzu par šo ar kādu jautājumu komentāri? Nav, tad lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Par izglītības iestāžu amatu sarakstiem. Tā, šeit vairāk bija saistīts ar tātad saimniecības vadītājiem pirmskolas izglītības iestādēs, par ko mēs arī komitejās runājām, un arī bija saistīts ar strenču skolā ar izmaiņām. Jā, sad. Tā ir strenču skolas struktūrvienība, jā. Vai par šo kādu jautājumu? Nav, tad balsojam lūdzu. Paldies, lēmums ir pieņemts. Tā, un par Valmieras novada pašvaldības amatu sarakstu. Tā tad šeit bija... Pāris tehniskie speciālisti apvienībās, kas mainās. Vai par šo lūdzu jautājumu komentāri? Nav, tad lūdzu balsojam. Tā, paldies, lēmums ir pieņemts. Tā, tad vairāki projekti izglītības. Valmieras Gāzes krasta vidusskolas attīstības centram projekts Erasmus akreditācija 2024. Tā. Vai lūdzu par šo kādu jautājumu? Nav, tad balsojam. Paldies, lēmums ir pieņemts. Nākamais tieši tāds pats projekts Valmieras valsts ģimnāzijai. Vai par šo kāds jautājums? Nav, tad lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts.
Tā, pārgājas valsts ģimnāzijas projekts uzticēšanās Ziemeļu Zelts, lūdzu, vai par šo jautājumu? Nav, tad lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tā, par atbalstu Naukšēnu vidusskolas projektā. Tātad personu mobilitāte mācību nolūkos vai jautājumu. Nav, balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tā, par atbalstāmām pedagoģisko studiju programmām stipendiju piešķiršanām. Tātad atbalstāmās pedagoģisko studiju programmas ir nodefinētas un tālāk par cik par kurām es tad arī lemju komisiju, lai mēs te neierobežojam kādu iespējamo skaitu. Ja neizdodas kādā grupā savākt, tad mēs varam izmantot kādu citu, lai nav jāmaina domas lēmums. Nosakām tikai prioritārās. Bet man jautājums, tur tagad ir tās prioritārās, bet teiksim tāds, ko vēl meklē un kas nav atrodams vēsturi sociālās zinības datori, kas šajā gadījumā sarakstā te nav. Bet jāpaliek. Šis ir pēc apkopojuma, kas bija no skolām savāktas pēc vakancēm nepieciešamajām, visas novads skolas tika aptaujātas. Un pēc tām arī tika noteikts šīs te prioritātes, maksimāli lielākais skaits, kas pietrūkst. Tā kā atbildīgi ir jāraksta skolām viss nepieciešamās vakances, mēs katru gadu šādas skolām palaižam un pēc tām arī tika veikta šī analīze. Tie, kur ir vislielākais pieprasījums, tad šobrīd tie tiek atbalstīti. Nākamgad viņi var iespējams mainīsies. Tā, vai lūdzu vēl jautājumi? Tad lūdzu balsojam. Paldies. Nē, nu tas ir sadalīs. Jā, tālāk komisija uzticēsimies, lai komisija sadala. Tā, pa dalības maksu dienaks nometnē vasara visiem bērniem. Lūdzu par šo. Vai par šo lūdzu kādu jautājumu komentāri? Nav, tad lūdzu balsojam. Paldies, lēmums ir pieņemts. Un tā kā uzkārās. Ne, labi. Tā, pār zemes vienības Rencēnu pagastā iegādi. Tas ir ceļš. Tā, nē, aizgāja. Jā. Tā, tā tad iegādājamies ceļu Rencēnos. Vai lūdzu par šo jautājumu? Nav, tad balsojam. Akā. Tā. Kas par to uzmanīgi, lūdzu? Tu ietekmē visu šodien. Tā, paldies. Lēmums ir pieņemts. Nu, ievalkās, jā. Tur ar urlējās. Tā. Pilāta un Malmiermuižas ciema transporta infrastruktūras attīstības tematiskā plānojuma apstiprināšana. Lūdzu. Tātad esam izgājuši visām apspriedēm, visam pārējam. Esam nonākuši līdz apstiprināšanai, kur tālāk arī šis plānojums tika iestrādāts arī kopējā teritorijas plānojuma. Vai lūdzu vēl jautājumu, komentāri, process ir bijis garš, tad lūdzu balsojam. Paldies, lēmums ir pieņemts.
Tā, par Valmieras novada apvienības pārvaldes sniegto maksu pakalpojumu cenāžu apstiprināšanu papildinām kocēnu apvienībā. Tātad saistībā ar pie pludmales ar stāvēšanu. Samazinām cenu, jo kādreiz kocēni bija pieņēmuši lielāku cipa. Tā, lūdzu, vai par šo kādu jautājumu komentāru? Nav. Tad balsojam. Paldies, lēmums ir pieņemts. Tā, par Valmieras novada pašvaldības vispārējās izglītības iestāžu maksu pakalpojumu cenrādi. Arī šeit Auguru pamatskolā taupa noma. Vai lūdzu kādu komentāru? Nav, tad balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tā, dzimtsraksts nodaļas maksas pakalpojuma apstiprināšana. Te precizējās tikai. Un pārsvarā viss paliek tā, kā ir bijis līdz šim. Tā, vai lūdzu par šo kādu komentāru? Jā, Kaspar. Komentējos nedaudz pieskārāmies par to, par tiem centiem, bet tomēr, nu, nav jāpārdomā par to, ka tās summas ir apaļākas. Ieva komentēt var. Labdien visiem. Un kādreiz bija vēl detalizētāk, nevis ar nulēm, bija 40 centi. Un vienlaikus arī valsts kontrola norāda, ka nevar noteikt apaļas summas. Un tamdēļ sadarbībā ar finanšu dienestu mēs esam nonākuši pie šādiem skaitļiem. Bet tas ir tīrdaļ kontrolas, kad viņiem tas liekas daudz aizdomīgāk, kad ir tāds apaļas summas. Un vismaz tad ir nolīdzināts tāds 86,66, tad ir 86,60. Nu, viss tāpatās jau norēķinās elektroniski. Un, tā kā. Paldies. Maksā, tik cik maksā, jā. Nu, bet 116,16, nu skaists cipars. Nu. Nu, tas mums ir vienīgais, bet tiešām mēs viņš pie tādu nonācām. Visi pareizi. Paldies. Paldies. Balsojam, lūdzu. Paldies, lēmums ir pieņemts. Nu, tagad mums sāksies tā atsevināšanas. Ja kādam kādu iebildumu, tad sakat, ja es saucu adresu un tad balsojam. Tirgus iela 3.16 sēda. Balsojam, lūdzu, ja varētu. Man iet, man viss iet, man rādās, ka seši nav nobalsojuši, pieci. Ir, nu, Kaspars un Ričards tikai, nospiežot norisi. Jā, visi nobalsojuši, paldies. Nu, nevajadzētu tik ilgi pa katru jautājumu tagad, jo pārējiem mums šobrīd jau vairs ir tur diskusijas atkal griežās. Tā, paldies. Lēmums pieņemts. Mēs, kā tur tajā Eirovīzijā ir tas bloka balsojums, nav iespējams? Triecienu balsojums. Tā, Miera iela 212 sēdā. Nu, viss. Nu,
Varbūt no interneta izslēdzat filmas visi, kas skatās šo. Gunda Jānis. Nu, viss ap Kasparu tur nevar nobalsot. Kaut kas nav riktīgi. Varbūt, ka vieta jāmaina. Guna. Gunai nav šobrīd. Kas notiek, lūdzu? Lai es noslēdzu balsojumu, viņš lēmums pieņemts. Tā, mieri jau 4-5 sēda balsojumu lūdzu. Mēs jau netiek uz priekšu, tad ir tie rokumi. Nu, ir teorētiski jau var pielēt. Un šitā, kamēr mēs iziesim, tagad fiksi pabeigt normāli. Ir uz tev 7. Balsojums. Caur kurien iet tas jautājums tagad? Vai caur kurien iet, caur Ķīnu vai caur Ameriku? Reini, tu tev nav jau tagad. Tu neesi nobalsojis. Paldies. Tā mums pieņemts. Nu, bet mums šobrīd ir no 28. Līdz 54. Ne, līdz 53. Ir no, tikai balsojumi. Mums komitejās mēs visi esam izrunājuši. Un tas nav nopietni, ko mēs tagad katru jautājumu divas minūtes šitā čakarēsimies. Paipusi. Jēru pagasts. Un tā kā aizgāja.
Nē, tur nav interneta. Tā, Birzuļi. Ātriem soļiem ejam uz priekšu. Jūs devītais, varbūt pie 30. Varbūt ieiesim citā desmitniekā paraus ātrāk. Es jau nevaru iet ārā, tad, tad sēdi saistaisās cietā. Nu, varbūt izbīt tiešām viss iziet ārā un pieslēdzaties vēlreiz. Šitas ir tā kā, nu, es uzspiedu pabeigt izskatīšanu, bet viņš atkal nepabeidz. Viņš šitas ir nobalsots tagad. Nu, rekur. 30. Ir nobalsots. Nē, 29. Nobalsots. Nē, nu tagad tad iziet ārā. Jo, visi redzu, visi atslēdzās tagad. Nav pieslēguši. Visi ir atslēguši. Jā. Nav tā, vēl nav Guntis, nav Jānis, nav Uldis, nav pieslēdzis. Es izgāju no tālāk. Tu pa tālā aizgāju. Līdz rencēniem tika. Nu, mēģinām, 30. Nepalīdz. Nu, parādījās. Nē, 6-6 kopā. Man viņš nepārstāvējās. Tā, Laimītes trikāta. Nu, kaut ko rāda. Fiksi, fiksi, fiksi. Nākamo slēdu varam lūdzu namē
Gredzena pavēlnieks atsūtīt uz šejieni, lai viņi piedalās sēdē. Nu, tad viņi lai sēž katrā nākamajā sēdē. Lai, nu, beidza šitas jau nopietni, nu. Kam ir jāpazvan, lūdzu? Es pazvanīšu, uzaicināšu, lai sēž blakus un lai spaida taustiņus. Nu. Tā, pļavas, dikļu pagasts. Tā, paldies. Lēmums pieņemts. Purvāji. Paldies, lēmums pieņemts. Ņaņparka iela 10. Balsojam. Fiksi, fiksi. Paldies, lēmums pieņemts. Svitkas meži, trikāta, balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tā, brīvības bulvārs 4, sākam balsot. Paldies, lēmums pieņemts. Tā, meža iela 2A, 26, Valmiera, balsojam. Kolēģi, mēs runājam komitejās, es ceru, ka tur neatslēgsies. Mēs visādā veidā mēģinām speciālistus dabūt uz Valmieru un pieturēt, un lai viņi te dzīvo un strādā, un maksājam stipendijas gan jaunajiem daktariem, gan jaunajiem skolotājiem. Bet manuprāt, ļoti arī tāda vajadzīga opcija šiem jaunajiem cilvēkiem ir dzīvesvieta. Un pašvaldībai nav nemaz tik daudz tādas labiekārtotās labās mājās brīvu dzīvokļu, kuru mēs šobrīd arī tā kā dodam uz izsoli. Likumīgs likumdevējs ir paredzējis likumā par palīdzību dzīvokļu jautājumu risināšanai nav tikai tās kategorijas, kā pirmkārt ārkārtas gadījumā un pirmās kārtas gadījumā, bet arī pašvaldība var noteikt citas kategorijas, kam tiek piešķirt palīdzību dzīvokļu jautājumā un tās pašvaldības valstī tādu ceļu iet. Un savu saviem noteikumiem ir paredzējuši tādu kārtību manā skatījumā. Tas ir pašvaldības aktīvs, ļoti, ļoti, ļoti tāds aktīvs, kas motivētu pašvaldības darbinieks vai pašvaldības kapitāla sabiedrība darbinieks nu, palikt un strādāt. Tā kā es domāju, tie 26 tūkstoši, ko iegūs vienā reizē izsolot, neatsver to iegūmu, ko mēs varam gūt piešķirot šo dzīvokli kādam savam jaunam speciālistam. Paldies! Atvienojos, es izskaidrošu no otras puses, šobrīd arī gan īres dzīvokļi, gan jauni tūliņi tiks būvēti. Šāda te veida, kad atsevišķās daudzdzīvokļu mājās pašvaldībai paliek viens īpašums, tas nozīmē arī visas kopējās saistības ar dzīvokļu kooperatīvu piedalīšanās, sapulcēs, lemšana par dažādām lietām, par apsaimniekošanām un praktiski... Nu, es saprotu to mērķi cēlo, bet otrs ir, vai pašvaldībai vajag būt par vienu vai divu dzīvokļu īpašnieku katrā dzīvokļu kooperatīvā, kas aizņem laiku, resursu un visu pārējās lietas, kas saistīts ar konkrēto māju apsaimniekošanu. Labāk ir, kad vesela namsaimnieka īres dzīvokļu māja, kurā arī šie jautājumi var tikt risināti. Bet lūdzu, tad nu, nobalsojiet. Mēs... Paldies, lēmums ir pieņemts. Tā, Ābeles 2 Bērzaine, lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Jaunzvejnieki Dikļu pagasts, lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tā, un tagad ir visi jautājumi, kas saistīti ar tožām.
komitejās jau vairāk kārtīgi esam izdiskutējuši, vai kādam ir kā vēl kāds cits priekšlikums vai viedoklis, vai tad ejam pēc tā, kā mēs komitejās lēmām. Kas par lūdzu? Jā, par tožām, nu, mēs tiešām esam daudz diskutējuši, jo tas pirmais ietvars, kā rezultātā tapa šis komisijas priekšlikums, viņš acīm redzot bija par, manuprāt, par šauru, ir nepieciešams plašāks skatījums, un kaut ko mēs tur mēģinājām komisijā labot dažām mājām, tur tiešām tas ir labāks risinājums, bet mums tur ir palikušas tās ēkas, kas ir privāti īpašums, ko mēs tagad ar savu lēmumu pasakam, ka viņas būs uz zemes īpašnieka zemes. Nu, man jau liktos, un es arī centos runāt ar darbiniekiem par šiem jautājumiem, ka pašvaldībai šeit ir iespēja parādīt to savu, nu, teiksim, redzējumu plašākā izpratnē, skatoties perspektīvē, nedomājot tīri par šauru juridisko ietvaru, kas nosaka tikai šo funkcionālo zemi pie ēkām, ja? Jo mums tur paliek gan tā bijusī kūts, kas šobrīd nav kūts, bet kalpo kā nolikt tev vairāk dzīvokļu māja blakus. Tāpat ir palicis tas bērndārs, kur dzīvo cilvēki, kur viņi ir logus centušies mainīt un tam līdzīgi. Tā kā šīs ēkas vienkārši paliek tā arī tā robeža, kas ir pie tās vairāk dzīvokļu mājas, jo mēs skatāmies kreisajā pusē, tad tur arī, nu tur... Nu, man liktos, ka pašvaldība te varēja tā ar plašāku skatu skatīties uz šīm lietām un domāt par to, kā tas izskatīsies pēc gadiem desmit, jo nu, tas tiešām ir tuvu Valmierai, un šeit nav runa par kompromisu starp ēku īpašniekiem un zemes īpašnieki, jo tur šīs pārsūdzības jebkurā gadījumā būs, ja, vienīgi tajā procesā, tad tie cilvēki, kas skatīs šīs lietas, viņi redz, ka pašvaldība ir tiešām nu, tāda izsvērta un lēmumu piedāvājusi, ja, nedomājot par to, kad šis lēmums pa katru cenu būs viņiem jāņem vērā. Ja. Ja domājam par jaunu iedzīvotāju piesaist novadam un par būvniecību. Nu, es nedomāju, ka tožās tagad kaut ko jaunu būvēs. Mums ir 30 hektāri, tepat Vanagos neapbūvāt pļauju piepilsētā, kur sabiedriskais transports iet. Es domāju, ka tiksim galā ar šīm teritorijām, un tad skatīsimies uz tožām. Labi, paldies par viedokļiem. Es aicinu balsot. Sākam tožas divi. Paldies, lēmums pieņemts. Tožas trīs, lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tožas četri, lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tožas pieci, lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tožas seši, lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tožas septiņi, lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tožas astoņi, lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tožas deviņi, lūdzu balsojam. Tā, paldies, lēmums pieņemts. Tožas desmit, lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tožas vienpadsmit, lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tā, tožas divpadsmit, lūdzu balsojam.
Paldies, lēmums pieņemts. Tožas 13, lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tā, tožas 14, balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tožas 15, balsojam. Gunti, tu man nerādēji. Tā. Paldies, lēmums pieņemts. Tā, 54. Tā tad par infrastruktūras projekta pašvaldības autoceļš doktorāts Silāvas asfalta seguma atjaunošana augšana pagastā īstenošana. Tā, vai par šo projektu lūdzu kādi saistībā jau ar pieņemto budžetu vai jautājumi nav, tad lūdzu balsojam. Tā, paldies, lēmums ir pieņemts. Tā, pirmais papildus jautājums – dzīvojamās ēkas nojaukšana, Kauguru pagasts rožlapas. Lūdzu, ziņotājs Sandis. Jā, labdien. Sagatavots lēmuma projekts ir par Valmieras ūdens pamatkapitāla palielināšanu, par mormuļšu tīklu ieguldīšanu. Tas nav īstais par rožlapām. Jā, par rožlapām. Jā, okay. Jā, ir sagatavots lēmuma projekts par nekustamā īpašuma rožlapas. Šobrīd ir situācija tāda, kad tas viss patiesībā ir saistīts arī ar rūpniecības eksporta parka tālāko teritorijas izmantošanu. Šobrīd uz šīs teritorijas atrodas nekam nepiedroši nekustamais īpašums. Tās ir ēkas, kuras šobrīd, jo viņam jau gada sākumā, sākšu ar to gada sākumā, tika sagatavots sarunas bija ar vienu nekustamā īpašuma īpašnieku, lai varētu šo nekustamā īpašumu sadalīt, mainīt maiņas procesā. Jo uz vienam no šiem te īpašumiem ir ēkas, kurām tika sagatavots novērtējums. Jūs varat parādīt, kāds izstāst tās ēkas, bet tāds viņas vēl neizskatījās gada sākumā. Pēc situācijas, kas bija maija vidū vai jūnijā, vairs neatsas precīzi, šīs ēkas ir, tā kā redzat, ir iznīcinātas. Un bija jau sagatavots arī projekts uz tiesu, kurai bija jānotiek augustā, lai varētu šo ēku atzīt par nepiedrošu mantu. Nu, lūk, bet tad notika, gada vidū ir noticis ugunsgrēks, un šobrīd ir nepieciešams domas lēmuma projekts, ka šo te pieņemt lēmu, ka šīs ēkas drīkst nojaukt, nevedot samulsu. Neiet uz tiesu kārtot šīs lietas dokumentus. Tāpēc vajadzīgs šis te, jā. Nu, kā bīstam objektu. Jā, ir nepieciešams pieņemt lēmumu, kā bīstam objektu un šīs ēkas nojaukt. Jo tālākais objekta izmantošanas veids ir notiek saruns ar citu nekustamā īpašuma īpašnieku, kur vajadzētu samainīt šos te objektus, jo... Bet tas jābūt. Ir nākamais, tas ir pakārtot. Šobrīd pakārtot ir būtiskais ir nodrošināt kārtību, lai neviens tur necieš, jo šobrīd tur kāds jau mīl dzīvot, tā kā mēs redzam, par cik ir arī aizdecinājuši. Tā, vai lūdzu par komentāru jautājumu par šo? Tā, pirmot, tikai tāda replika. Droši vien, ka tas ir pašvaldības kapacitātes un resursu jautājums, jo, nu, īstenībā tas te no gaisa nenokrit, tā kā uz komitējā. Man liekas, ka šis jautājums varēja arī būt pirms sēdes. Varēja, bet tur saistībā ar tehnisko apsakošanu, kas bišķiņ aizkavējās, un te bija tomēr operatīvitāte, lai būtu, tāpēc arī uzlikām uz sēdi, lai negaidītu nākamo komiteju.
Jā, komentārs vietā es tiešām atvainojos par savu samulsumu. Es biju pēc sagatavojis jau nākošo jautājumu, kurš arī uzlikts ārkārtas domas sēdi. Par šo, jā, to, ko jau domas priekšsēdētājs teica, šeit vairāk tāds sarežģījums bija to, ka bija jāsagatavo diezgan steidzamā kārtā, bija jāsagatavo šis te vērtējums. Tāpēc viņš uzlikts uz domas ārkārtas sēdi. Projekts nojaukšana, tehnisko stāvokli. Labi, paldies. Vai kādam ir iebildumi? Kaspar? Jā, protams, ir svarīgi operatīvi rīkoties tīri juridiski. Tur nav nekāds zemūdens akmeņi, kur var apstrīdēt pēc tam to. Jā, mēs esam jau pārbaudījuši arī to, kad arhīvā, kad šobrīd šīs ēkas ir bez piedarības. Jā. Šobrīd, nu, lai mēs jau painicējamies indikatīvi, te varētu būt tā 5000. 5000, bet es varētu arī kļūdīties. Zeme ir pašvaldībai. Nu, bet mēs atbrīvojam zemi un ar zemi varam rīkoties. Jā, jā, jā. Nē, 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 nē. Labi, paldies, tad varam balsot, jā. Labi, lūdzu, balsojam. Tu iebilsti. Paldies, lēmums ir pieņemts. Tā, nākamais siltuma enerģijas pārvades tarifu apstiprināšanas sēdā. Es varbūt arī varu noziņot, tātad regulators ir tikko jūnijā pieņēmis jaunos tarifus, kas ir ievērojami samazināti un līdz ar to arī ir nepieciešams pārvades tarifu pārskatīt saistībā ar šo te tarifu, un tātad samazinās arī pārvades tarifs. Tāpēc arī šobrīd liekam, lai operatīvi arī tarifu samazinājums būtu iedzīvotājiem mazāk arī pavasarī jāmaksā. Vai lūdzu par šo kādu jautājumu? 67, 68. Jā, lūdzu. Ja šajā gadījumā šīs te pārvades tīkli, tie ir pašvaldības šo? Pašvaldības, jā. Nu, es pieļauju, ka viņi nav sevišķi labā stāvoklī, kā mēs tiksim, tur varam salikt šo samazinājumu kopā ar tādām iespējamām investīcijām, kas nepieciešam remontiem vai tam līdzīgi. Nu, šobrīd, ko es varu pateikt, nu, tas pārvades tarifs arī nav ļoti liels. Tīklos, protams, varētu būt, nu, beidzot paveicies ar to, ka tīkli ir īsi samērā, un tāpēc arī šie zudumi ir mazi, jā, bet katrā ziņā, nu, tur ir jāmeklē kaut kādas iespējas, bet ir nu, jāskatās vispār perspektīvā, ko darīt, bet šobrīd ir spēkā ir līgums ar apkuru veids privātu kompāniju, tarifs šobrīd ir ļoti izdevīgs, jā, un, protams, tālāk ir jādomā, ko darīt un ko investēt, bet no jebkurā gadījumā atkal jebkura investīcija palielina tarifu. Ja? Tā kā, nu, šeit ir jāskatās un jāmeklē, kādi ir ārējie resursi, ko varētu piesaistīt, lai arī šos tīklus sakārtot pamazām. Bet lielākā problēma šobrīd es uzskatu ir ēkās, kuras ir absolūti cauras. Tie zudumi, kas ir tīklos, nav tik ievērojami, kā tomēr problēma ir pašās ēkās, kas nav, principā, vispār nekas nav darīts. Jā, Sandi. Jā, bet ir jau arī esam paši kā pašvaldība pakonsultējušies gan pie Valmieras enerģijas, gan arī ar Valmieras ūdeni parunāts par šo gan par katlamājas stāvokli, gan arī par tīklu stāvokli, tā kā paralēli sarunas tiek vestas un tiek situācija tiek noskaidrota daudz precīzāk un daudz labāk. Jā, labi, paldies, tad lūdzu balsojam. Labi, paldies, lēmums ir pieņemts. Tā,
grozījumi koku novērtēšanas komisijas sastāvā? Jā, saistībā ar darba tiesisko attiecību izbeigšanu ar vienu no komisijas esošajiem ir precizēts komisijas sastāvs. Skaidrs, paldies. Vai par šo kādu jautājumu iebildumi redzam visus speciālistus? Vai par komisijas sastāvu ir iebildumi? Ja iebildumi nav, tad lūdzu balsojam. Tā, paldies, lēmums ir pieņemts. Tā, arī pašvaldības inovatīvo augu sugu izplatības ierobežošanas ekspertu grupas sastāvs. Jā, te ir identiski plus precizēti ir dalībnieku amati. Jā. Labi, paldies, vai par šo, lūdzu? Jā, man ir jautājums, vai šāda veida tik plaša komisija ir nepieciešama iesaistot tur darbinieks, kas strādā. Ja komisijā ir daži eksperti, tad viņi var pietiekami labi strādāt. Ja nepieciešams pieaicināt vēl kādus klāt, nu tad komisija to var darīt. Kāds ir tas mērķis, kādēļ komisijā ir tik daudz cilvēku? Nu, katrs ir eksperts savā jomā un arī, nu, kā mēs redzam, arī no dažādām apvienībām, nu, lai zinātu to situāciju konkrētāk. Jā, es papildināšu, kā jau Olga teica, apvienība cilvēki ir vairāk tiešām, lai būtu uz vietas, vairāk acis, lai cilvēku vairāk pievērš uzmanību ikdienā, teiksim, ja brauc komisijā, tad mēs braucam četritā. Netiek visi atraut no darba pienākumiem. Labi, paldies. Bet tas daudzums jau nekavējums darbi, ja tu... Nē, absolūti, nē. Nē, skaidrs. Labi, paldies, tad lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tā, pašvaldības novada pašvaldības līguma slēgšana ar jaunatnes starptautisko programmu aģentūru par Eurodesk informatīvo darbību jauniešu centros, infopunktu darbību. Jā, lūdzu, ziņotājs. Labadiena. Jau vairākus gadus jauniešu centri darbojās kā informācijas punkti Eurodesk tīklā un vienkārši šobrīd ir jāslēdz jauns līgums. Kā jauniešu centri mēs esam pieteikušies izsludinātajā konkursā, kas bija, un tur aģentūra ir apstiprinājusi mūs, ka mēs esam viens no info punktiem, Valmieras novads, kas informē jauniešus par iespējām Eiropā un par aktualitātēm. Tādēļ jāslēdz jauns līgums. Šobrīd līgums tiek slēgts uz gadu, un ja nav nevienam iebildumu, tad viņš automātiski tiek pagarināts uz pārējiem gadiem izdevumu. Principā šeit nekādi nav no pašvaldības puses. Līguma slēgšana principā ir, lai aģentūra varētu mums dot dažādus labumus informācijas sniegšanai jauniešiem. Paldies. Vai jautājumu priekšlikumu iebildumu? Es saprotu, ka nav, tad lūdzu balsojam. Paldies, lēmums pieņemts. Tā, par mantiskā zaudējuma atlīdzinājumu. Jā, ir saņemts ja Kraus ārstu prakse iesniegums par mantisko zaudējumu, kas tika izdarīts saistībā ar ārkārtas ūdens atplīsumu Bastiona ielā un tika aplūdināts arī viņus šīs te dakteres īpašums, kas ir nepieciešams ārstēšanai. Tika veikta vai ilgstošāka sarakste, un viņi arī iesūtīja pavadzīmes, lai mēs tiešām varētu pārliecināties, kādas preces tur ir, par kādām vērtībām ir runa. Un ņemot vērā to, ka tika iesūtīts ne tikai Sijā Kraus ārsts praksē, ko ir noslēgts līgums tieši par šīm telpām, kuras aplūda, bet arī vēl citas pavadzīmes, tad izvērtējot visu šie zaudējumi ir 449,90 €, kas būtu jāsedz dakterē.
Jā, lūdzu, mums apdrošināšana nebija šai ēkai? Ēkai? Jā, jā. Apdrošināšana ēkai. Man šķiet, ka tā nav. Es varu kļūdīties, to varētu nekustamā īpašumā saimniekošanas pārvalde. Ja bija, es nezinu. Jānis ir vakar uz vietas. Tajā brīdī nebija apdrošināšana. Pēc plūdiem mēs apdrošinājām visas ēkas. Nu, nelaimes notiek, nu, diemžēl, nu, kādam arī kaut kas ir jāsamaksā par to. No tā nevar izbēgt. Jā. Nu, bet vienmēr arī jārēķina, ka brīžiem sanāk, ka mēs pēka apdrošināšanu samaksājam daudz vairāk nekā tās skādes sanāk kādreiz. Bet, nu, labi, nu. Jā, nu, tā ir, jā. Jā. Vai šis nav kā precedents turpmākam līdzīgām lietām, vai tomēr nomas līgumā nav jāparedz punkts par riskiem, ko uzņemās nomnieks, nevis iznomātājs, es nezinu. Es varu atbildēt. Bet ne jau. Šī gadījumā jau, nu kāds risks, tas ir negadījums, ko nevarēja paredzēt ne pašvaldībā, ne arī ēks no tās nomnieks. Atbildēt. Nu, Ričards atbildēt. Es, jā, ja būtu apdrošināts, tad brīdī tad būtu cits, bet tagad jo, viņš ir apdrošināts un viss. Jā, redz, līgumā nevar paredzēt nosacījumus tādus, kas ir pretēji arī 37. Gada civillikumam. Un 37. Gada civillikums pasaka, ka arī zaudējums, ja tas ir nejaušs, arī ir atlīdzināms. Viss. Labi, paldies. Man viens par šito. Tieši par apdrošināšanu, Ričard, bet tur... Mēs varam pie līgumiem likt īrniekiem un dalīt, piemēram, uz 12 mēnešiem to apdrošināšanu katru pielikt klāt. Tā ēka, ko mēs apdrošinām, to mēs gan varam darīt pēc likuma. Ok, labi. Iekļaut nomas maksā. Nomas maksā ir visi izdevumi iekļauti. Nu, šī brīdī nav tiks pārēķināt bastionā, tad ir jāpārēķina ēkas. Jā. Labi, paldies pieteikumu. Jā. Guntar. Paldies, lēmums ir pieņemts. Tā, Valmieras ūdens pamatkapitāla palielināšana, lūdzu. Jā, es sagatavos lēmu projektu par Valmieras ūdens pamatkapitāla palielināšanu, proti ir novērtēti murmuiši tīkli un lūgums jums šo te apstiprināt, un ja šie tīkli tiks ieguldīti Valmieras ūdens pamatkapitālā. Jā, iepriekšā sēdē mēs jau vairākas arī pieņēmām, šeit nebija vēl vērtējumu saņēmām vakardien, tā kā lūgums būtu tad arī, lai var strādāt pie tīklu kāpēc... attīstības arī. Mormoži. Jā, un ir atbildes to, kāpēc viņš ir uzlikts šodien uz ārkārtas, tāpēc, ka vērtējumu mēs saņem tikai tiešām vakarā. Desitos. Labi, paldies, vai ir jautājumi? No, tad lūdzu balsojam. Ričard. Paldies, lēmums ir pieņemts. Tā, par centrālās pārvaldes un struktūru vienību nolikumu apstiprināšanu. Lūdzu. Jā, ir sagatavots lēmuma projekts par Valmieras nauda centrālās pārvaldes un to struktūru vienību nolikumu apstiprināšanu, respektīvi pamatojoties uz jauno pašvaldību likumu un Valmieras nauda pašvaldības nolikumu ir precizēti iepriekšējie nolikumi un vienkārši lūgums apstiprināt viņus jaunā redakcijā. Jo iepriekš bija Valmieras novada pašvaldības administrācija, bet nu, pēc jaunā likuma tad tā ir Valmieras novada centrālā pārvalde. Skaidrs, paldies. Principā dzīvē jau baigi daudz nekas nemainās. Tikai dokumentāli. Vai lūdzu par šo kādu jautājumu komentāri? Jā, Kaspar. Jā, Šis vairāk ir tāds formāls piedāvājums, un viņš noteikti ir atbalstāms, bet jautājums ir par to, vai,
vai paralēli šādos gadījumos tiek domāts arī par procedūru vienkāršošanu un šīm lietām, kas varētu vienkāršot, teiksim, tās administratīvās lietas pašvaldībā kopumā? Ar šo nolikumu pēc būtības nē. Nu, respektīvi, skatoties, kādas tās procedūras jūs domājat, tās administratīvās? Kādas tieši? Nē, nu tā būtu atsevišķa saruna, acīm redzot. Tā būtu atsevišķa saruna, bet nu, vienkārši šādās reizēs, manuprāt, ir labi, ja mēs uzreiz paskatāmies arī tās praktiskās lietas, jo šeit mēs tikai formāli izējam to procedūru, ko prasa šobrīd likumdošana. Ja? Nē, nu, protams, katrā nodaļas nolikumā jau ir atrunāts, ko katras nodaļas pienākumi, respektīvi uzdevuma funkcijas, kas viņām ir jāveic. Bet, nu, katrs nodaļas vadītājs ir arī izskatījis, izvērtējis, un kas ir atzīts, kad joprojām to turpin darīt, viņš ir arī atstāt šajā nolikumā. Tā kā viss ir izvērtēts. Ja kurā gadījumā, protams, viss vēl var vērtēt. Un tas ir atsevišķi cits stāsts, tas īsti ar šo nav saistīts, bet no, pie tā, protams, arī mums jāpiestrādā. Labi, paldies. Vai vēl kādi jautājumi, komentāri par šo? Ja nav, tad lūdzu balsojam. Paldies. Lēmums ir pieņemts. Tā, saistīta dēdināšanas maksas atvieglojumu. Lūdzu. Ir sagatavots lēmuma projekts par ēdināšanas maksas atvieglojumiem Valmieras novada pašvaldības dibinātajās pirmskolas izglītības iestādēs. Pēc esošās redakcijas un lai mums tā ir spēkā ar 1. jūliju līdz jauniem saistošiem noteikumiem, kurus tad skatīsim jūlijas. Jā, nu jums ir tagad jā. Vasari jāturpina barot, tas ir tā patās kā bija līdz šiem. Jā, esošā redakcija. Jā. Tā kā jūlijā, ja kaut ko mainīsim, tad jūlijā pat to spriedīsim. Tāpēc, ka esošie noteikumi beidzās ir 30 jūnija. Jā, 2.1 punkts īsti, es tagad mēģinu latviešu valodā lasīt, bet kas tur ir domāts, tur ir divas bērnam vai bez vecāku vadības palikušam bērnam? Kā, kurš atšķirīt? Vai liekas, skaidrs? Nē, nu bērnam, bet tur bērnam arī divreiz ir. Jā, tas pirmais bērnam arī jāņem ar. Viss šitādā. Skaidrs. Paldies. Tā, vai vēl kādi jautājumi? Nav, tad lūdzu balsojam. Tā, paldies, lēmums ir pieņemts. Tā, nākamais ir par ilgtermiņa aizņēmumu. Tātad to, ko es iepriekš jums arī teicu, šādā formātā šāda veida aizņēmums, diemžēl nav iespējams, tā kā lūgums tad... Jā, šo lēmumu atzīt par spēku zaudējuši. Ja? Lūdzu, balsojam. Tā, paldies, lēmums ir pieņemts. Un nākamais ir par ilgtermiņa aizņēmumu pašvaldības budžeta un finanšu vadībai. Jā, šobrīd ņemot vērā, kad esam daudz lietas darām un arī saistībā ar šo projektu, ko esam nomaksājuši un maksājumu no pašvaldības budžeta. Diemžēl ir plānotā ieņēmuma bāze nepildās, kā esam plānojuši arī skatoties pret iepriekšējā gada ieņēmumiem un lai nodrošinātu savu veidā šādu te drošības spilvenu, tad lūgums būtu akceptēt šādu veidu aizņēmumu ņemšanu saistībā ar kā nosaka likums uz 3 gadiem un
Un šeit arī minēts līdz, tā kā atkarībā no tā, kāda būs šī nepieciešamība. Jā, lūdzu. Jā, varbūt tikai tāds ieteikums uz nākotni, kad, nu, atceramies 22. 23. Gadu, mums bija diezgan ievērojams pārpalikums no iepriekšējā gada budžetiem un diezgan spiedām gāzes pedāli grīdā, bet izdarījām, protams, daudz labas lietas, respektīvi par šo spilvenu runājot. Tagad mēs tā kā uz 2 miljoniem bišķītiņi iekrītam, protams, ka ir objektīvi iemesli caur visiem tiem liegumiem, caur kuru mums tagad bija uzlikti nu, zināmiem apstākļiem. Priekš otrs lielākā novada, es domāju, ka nu vajadzētu kaut kādu spilvenu turēt, lai šādās krīzes situācijās mēs varētu arī to budžetu sabalansēt, neņemot kredītu, jo atceramies, mums bija 11 miljoni, 22. 23. Gadā bija pārpalikums, ja mēs būtu, teiksim, kaut ko likuši zeķē, tad varbūt, ka šobrīd šādu situāciju mēs izbēgtu. Es gribētu teikt, ka mēs esam ļoti nopietnas krīzes pārdzīvojuši. Un pateicoties tam, ka mums tas pilvens bija, mēs esam ļoti mierīgi pārdzīvojuši. Bet nu, ir šādi te, kas, nu, šādi apstākļi, kuri pilnīgi nu, neprognozējami un, manuprāt, ir pilnīgi neadekvāti, kas šobrīd tiek uzlikti mums, nu, kas rada šādas te sekas. Es piekrītu, jā, bet tomēr 3 gadi tas ātri paskries un tā nav būs jāatdod. Respektīvi, ja mēs paši nedomāsim savā virtuvē, ko mēs varam optimizēt un netērēt, tad būs grūti. Nē, protams, pie tā mēs jau pavisam drīz jau ķersimies klāt jau. Un šeit arī jāmin tas, ka tas atlikums, kāds bija 2022. 2023. Gada sākumā, bija visām pašvaldībām. Un tieši tā kā priekšsēdētājs teica, krīzes situācija, viss energoresurs, viss, kas notika sākot no 22. Gada februāra, un viss sadārdzinājumi būvniecībām, viss tālāk, tā arī, tāpēc arī viss atlikums, un nav jau nevienam, jo nav jau noslēpums, kad neviena pašvaldība nevarēja šajā 2024. Gadā normāli pieņemt budžetus. Tā kā šeit nav tā, ka tikai viens vai divi vai trīs. Paldies, Kaspar, lūdzu. Jā, man ir jautājums, Inta, lūdzu. Kas ir šīs pozīcijas, kas tev rada bažas, kas varētu nepildīties budžetā? Atsevināšanas ieņēmumu. Jo nerit tik raiti, kā mēs vēlētos. Nav varbūt dažās pozīcijās tādas cenas, kā mēs plānojam. Un arī gada sākumā, ja atceraties, mēs plānojam šo ražošanu cēku atsevināt. Un tas šie ieņēmumi jau mēs izņēmām jau jūnijā, maijā ar budžetā un ar tādu domu, ka tomēr šīs te projekts viņš turpinājās, jo mums jau nav nekādu dokumentālu apstiprinājumu tam, ka mēs šo ražošanu cēku varam izņemt no projektārā. Līdz ar to šī tā starpība, kas mums nepildās ieņēmumi. Runājot par iedzīvotāju ienākumu nodokli, viņi pildās tīri labi, un uz nākošām komitejām es varbūt arī sagatavošu tīru analīzi, jo es nepaspēju vienkārši tagad to izdarīt, jo ja valdība neizdomās kaut ko citu par iedzīvotāju ienākumu nodokļu pārpildi, tad tādā gadījumā mums būs papildus ieņēmumi no šiem no nodokļa, bet es to galvot nevaru. To mēs neviens šobrīd nevaram prognozēt, mēs varam tikai cerēt uz to, kas ir garantēts. Jā, es varu vienkārši cipars nosaukt, bet kā tas būs, to mēs redzēsim septembrī. Labāk par to mēs, ja tas piepildīsies, tad tas būs tas spilvens, pa ko Edvīns runā. Paldies, es varbūt aicinu balsot. Tā, paldies, lēmums ir pieņemts. Un par grozījumiem budžetā. Jā, un lūgums balsot par saistošo noteikumiem par grozījumiem Valmieras novada pašvaldības 2024. Gada budžetā. Un konkrēti, tātad esam izņēmuši vienu aizņēmumu, par ko tikko lēmām, un ielikuši lielāku aizņēmumu, jo esam samazinājuši nenodokļu ieņēmumus, un tie ir ieņēmumi par nekustamā īpašuma atsevināšanu 737 tūkstoši. Tā ir tāda
patiesībā pašlaik prognozes, skatīsimies, kas vēl notiek septembrī. Un tie ir, tas arī ir viss, jo tikai mainās šis te finansējums, vai kas bija pirms tam ēks, finansējums no aizņēmuma bija ēks paveikšanai Rūpniecības ielā, un tagad finansējums ir budžeta finanšu vadībai, tātad naudas plūsmas nodrošināšanai. Labi, paldies. Vai lūdzu kādu jautājumu komentāru? Lielākais cipars jau par asināšanu bija par to kūdišpurcu, kas atceros, nu, tā kā plānots. Tas arī iet, bet tur šobrīd ir tā, ka principā, ja, nu, izsolis, ka šobrīd sludinās, vispār nepiesakās. Nu, pat tā pagājuši, kad par, gan par kokiem, par mežiem, par vēl visādām lietām, pilnīgs klusums šobrīd iestājas. Nu, tas ir procesā. Bet nekas cits šobrīd ir iekšā, ļoti tā interesanti, salīdzinot par pagājušo gadu, situācija diezgan kardināli mainījusies. Labi, paldies. Vai varam balsot? Tad lūdzu balsojam. Paldies, lēmums ir pieņemts. Līdz ar to visi jautājumi ir izskatīti. Paldies par darbu. Un komitejas 11. jūlijā un domas sēde 25. jūlijā. Bet ņemot vērā varbūt, ka vasaras periodu vai kādiem būtu iebildumi, ja mēs rīkotu apvienoto komiteju. Jā? Jā. Tātad. 11. jūlijā, cikos mēs 9. Būs 9. Ja? 11. jūlijā 9. apvienotā komiteja. Paldies!